Sveiki, man sauc Ēriks Vītols, pārstāv uzņēmumu BIM Solutions. Palīdzam projektētājiem, būvniekiem, ražotājiem un attīstītājiem realizēt BIM projektus. Sniedzam apmācības, dažādu programmu nodrošinājumu, ieviešanu un arī tehnisko atbalstu. Šīs dienas tēma būs monolītā dzelzbetona modelēšana un darba ar asēm sagatavošanu būvniecības vajadzībām. Un domājot par monolīto dzelzbetonu ir diezgan svarīgi sagatavot pietiekami kvalitatīvas rasējumus priekš tam, lai būvniecību noritētu pēc iespējas raitāk. Un šīs dienas pasākuma grafiks būs sadalīts tādos piecos nosacītos posmos – modelēšana, apjomu noņemšana, būvniecības dokumentācija, veidņošana un plānošana. Semināru stāstīs Andris Vilcāns, viņam ir vairāk 8 gadu pieredze projektēšanā un daudz praktisku piemēru, viss nāk arī no dabas. Nu, lūk, tad došu vārdu Andrim. Andri? Labdien, esmu Andris Vilcāns un nodemonstrēsim teklo structures daļu no iespējām, kas var noderēt jums darbā strādājot ar monolīto dzelzbetonu būvniecību projektēšanu. Tad varam sākt. Tā ir teklo structures, te jau ir nedaudz sagatavotas, dažas asis, kādas palīglīnijas un tādas lietas, bet visu rādījuši dzīvajā un cerams, ka bez aizciršanām viss ies un iekļausimies grafikā. Tad nu, par pašām elementārākajām lietām es vairs nestāstīšu, kādā veidā no kurienes nāk datubāzes, visi materiāli katalogi, profilu katalogi. Jums ir iespēja apskatīties iepriekšējos seminārus, kuros sīkāk ir apskatītas arī šīs lietas. Tas būs par MKD seminārā, tur bija par materiālu katalogiem, datubāzēm un par elementārāko modulēšanu arī iepriekšējā seminārā par salikmo dzelzbetonu. Bet tagad sāksim rādīt par to, kāds notiek strādājot ar monolīto dzelzbetonu. Modulēšana notiek tādā pat veidā. Mēs vienkārši izvēlamies mūsu betona elementus, tos ievietojam iekšā, tur, kur tie ir nepieciešami ar attiecīgo komponenti. Tie, piemēram, kolonu pēdas, ievietojam pa virsu arī kolonnas. Tālāk var veidot, darīt vienkāršas modifikācijas uzreiz pa tiešo 3D vidē, neejot iekšā elementu parametros, izvēlamies kā elementus. Un tos šādā te vienkāršā veidā spaidot mēs varam sarotēt, novietot citā vietā, kur ir nepieciešams attiecībā pret ievietošanas punktiem. Uzliekam pa virsu betona siju. Iespējams arī veidot dažādas modifikācijas arī pa tiešo ģeometrijas maiņā. Šādā veidā aiz plaknēm velkot, mēs varam mainīt elementu izmērus, aiz šķautnēm velkot un aiz visiem parametriem, ko mēs redzam. Mēs varam arī rakstot iekšā konkrētu skaidrus izmainīt garumu šādā te veidā. Līdz ar to iespējas ir plašas, ka kādā veidā notiek šī te modelēšana. Tā, šajā te vietā mums vēl pietrūks tikai plātnes, lai šo visu savienotu. Un mēs esam ieguvuši tādu elementāru dzelzbetona konstrukciju. Kā redzam, tekla jau šajā te vietā savieno šos elementus kopā bez šuves, tikai tāpēc, ka ir iespējot šī te monolīto posmu modelēšana. Un ja elementiem ir
vienāds materiāls, kā mēs redzam šajā gadījumā, tad arī šie elementi tiek uzskatīti par vienu betonēšanas posmu. Betonēšanas posmus mēs varam apskatīties, iespējojot pur view. Tad mēs arī redzam, ka šie elementi ir apvienot vienā betonēšanas posmā. Ja mums būtu vēlme šo elementus sadalīt un betonēt dažādos posmos, tad mēs varam ievietot pour break. Vienkārši norādo, ka šajā vietā būs betonēšanas pārtraukums, un tad attiecīgi piešķirt betona ieliešanas kārtību. Bet šoreiz atstāsim tā, kā ir. Piešķirsim betonēšanas cikla numuru, tas būs 101 šajā gadījumā. Šie būs 102 cikls. Un pašu augšu ieliksim kā 103 ciklu. Tādā veidā mums būs iespēja sagatavot rasējumus un iegūt uzreiz pilnus apjomus par šiem te betonēšanas cikliem. Tā, ejam tālāk par rasējumiem būs nedaudz vēlāk. Tagad vēl nodemonstrēšu dažādas modulēšanas iespējas, kas ir kaut kas sarežģītāk par vienkāršu elementu ievietošanu. Un tagad izveidosim tādu diezgan bieži lietotu elementu tipu, kas ir plātnes, kurām ir nepieciešams izveidot dažādus padziļinājumus, slīpumus, lai nodrošinātu ūdens novadi no pārsegumu. Un tā, mums ir vienkārši plātne, mēs to konvertējam uz itemu. Un itemiem mums ir iespēja šos te, ser, ka šeit nav nekas priekšā šobrīd, itemus ir iespēja rediģēt, pievienot kādas šķautnes, kas būs elementu lūzuma līnijas. Tādā veidā ievietot šīs lūzuma līnijas, un lai izveidotu tādu uz četriem virzieniem vērstus slīpumus, mēs vienkārši izvēlamies punktu, un tad, ja mums būtu referents, mēs skaidri noliktu konkrētā vietā, kur nepieciešami šis padziļinājums. Un tā mēs iegūstam plātni ar daudzām lūzuma līnijām, un lai mēs varētu pārvietot šo te punktu, mēs vienkārši aiz šī te ņemam un pārvietojam viņu dziļāk. Ja mums būtu nepieciešams uz augšu, mēs tieši tāpat varam izdarīt uz augšu un iegūt šādu te laustu līniju elementu. Un tādā veidā mēs varam strādāt ar pārsekmiem, lai izveidot šīs te lūzuma līnijas, lai mums nevajadzētu zīmēt katru plātnu atsevišķi kā trīstūri un mocīties ar augstumu ievedi dažādiem punktiem. Un patiesībā arī stiegrošana šādiem elementiem kļūst vieglāka, jo mums tas ir viens elements un mums nav nepieciešams stiegrot četrus elementus atsevišķi. Tas ir viens no tādiem sarežģītākiem tipiem, un kā pēdējo mazo piemēru parādīšu, piemēram, māksliniecisku elementu veidošanu, kas ir diezgan populāri arhitektu vidū, viņam patīk izvērsties ar tādām lietām. Un izvēloties Lofted Slab, mēs varam izvēlēties šīs te līnijas, kas mums, starp kurām mums vajag izveidot elementus, un tādā veidā mēs varam izveidot šādas te liektus elementus. Līdz ar to teklā vairs nav problēma ar sarežģītām formām, un tas viss ir izdarāms. Un tālāk mēs, protams, šo elementus varam arī nostiegrot. Tā,
par šādu te elementārāko modelēšanu, tad būs viss, tad pievērsīšos stiegrošanai. Teklā stiegrojumu var veidot dažādos veidos, parādīšu dažus no tiem. Visvienkāršākais ir veidot stiegri grupas. Mēs paņemam, izvēlamies elementu, uzzīmējam stiegras formu, kāda mums būtu nepieciešama, un attiecīgi norādam tikai virzienu. Un mums tiek izveidota stiegra grupa. Grupas iestatījumos mēs redzam, ka mums ir iespēja izvēlēties. Tā, varbūt paņem šo te malā. Ierakstāts var būt nevisai labi redzams viss. Tur būs priekšā kaut kas. Paņemot šo, mēs redzam mums dažādas iespējas. Mēs varam veidot grupu dažādās formās ar mainīgiem augstumiem. Spirāla veida un tā tālāk. Kā arī, protams, mums ir iespējams izvēlēties stiegras klasi, attiecīgu izmēru, un izvēloties attiecīgo stiegru, mums ir arī uzreiz jau standarta liekuma rādījusi, kas ir paredzēti šīm te stiegrām. Nu, vienkārši modifāja mums tiek šīs stiegras arī modificētas. Ir iespēja arī izveidot uzreiz galu liekumus šādā te veidā. Izvēlamies parametru vai nu standarta vai arī custom veidā. Mainam grādus, cik grādos šī stiegra ir jāliec un kādam jābūt šim te kājas garumam. Un aizsargslāņi arī tiek ievietoti atkarībā no tā, kādi mums šeit ir ielikti parametri. Gribētu palielināt aizsargslāni, mēs ierakstam to. Un stiegri attiecīgi tiek pārvietot pret šīm te ievietošanas formām. Tas ir viens no veidiem, kā nākošo parādīšu mesh. Princips ir līdzīgs, mēs izvēlamies elementu. Tā elementa tips ir rektangli, izvēlēsimies poligonu. Tā, izvēlamies mesh. Mēs izvēlamies, kādā veidā mēs definēsim šo sietu. Un tā izvēlamies elementu. Un attiecīgi mēs uzzīmējam formu šim te sietam un norādam galvenās stiegras virzienu, un mums tiek ievietots šis te siets. Nomainam parametru, lai būtu pareizs aizsargslānis, un mēs iegūstam jau sietu ar parametriem, ko mēs esam viņam piešķīruši. Tas ir attiecīgi solis garenstiegrām, šķērstiegrām, varam mainīt, kura stiegra ir augšā, kura apakšā. Tas viss ir vienkārši izdarāms. Kā nākošais stiegra ievietošanas veids, tas ir rebar sets, kur mēs varam definēt stiegras jau uzreiz gatavam šķērgriezumam. Piemēram, šādā te veidā mēs pievirzot šo te kursoru uz elementu, jau redzam, kurā virzienā mēs varētu ievietot stiegru. Piemēram, ievietosim šeit, un noņemot atzīmu no šķautnes, mēs jau tā nenoņēmu. Izvēloties šādā te veidā, mēs jau ievietojam šo stiegru. Un mums ir iespējas arī šīm te stiegrām mainīt jau stiegra grupas. Atrodot iestatījumus, mēs varam jau redzēt, ka mums parādās attiecīgi jau divas grupas, ar kurām mēs varam definēt soli. Un
Tādā veidā mēs modificējam šīs te stiegra grupas, lai pielāgotu mūsu konkrētai vajadzībai. Ar rebar setiem ir nedaudz citādāk, kā mēs definējam šos te parametrus. Tā piemēram, gala, nu, tā teikt, iestījumus mēs regulējam ar speciālām šīm te līnijām un, piemēram, novietoju šo līniju šeit. Mēs redzam, ka šie te property tiek mainīti tikai tām stiegrām, kas ir pie šīs šķautnes, kas mums ir norādīts šādā te veidā. Tieši tāpat mēs varam mainīt visus iestatījumus šīm te stiegra grupām. Vēl viena rebar sets īpašība ir tāda, ka ievietojot vairākas grupas, šīs stiegras viena otru saprot. Viņi vienu otru pieņem un ievēro attālumus tā. Viņas ievēro attālumus vienu no otras, tā nodefinēsim klases, lai mums ir uzskatāmāk tas viss. Teklā mēs varam katram stiegru grupām piešķirt arī klases, lai mums pēc tam rasējumos ir vienkāršāk kaut ko attēlot, izmantojot šīs te klases, lai katra stiegru grupa būtu, katra stiegru slāne būtu savā krāsā, lai, kā Eriks stāstīja, būtu iespējams vienkāršāk šo te visu pēc tam nodot tālāk informāciju montētājam, tam nav jābūt profesionālam stiegrotājam. Un tā piemēram, ja es vēlētos šīs te stiegras novietot ārpusē, mēs varam uzspiest šo te, un šīs stiegras jau tiek pārvietotas. Ievērojot visus stiegru diametrus. Un tāpat mēs varam darīt ar jebkurām stiegrām, piemēram, mēs vēlētos šīs, lai būtu iekšpusē, mēs viņas pārvietojam, un tad mums šīs stiegras pārvietojas viena attiecībā pret otru. Tādā veidā mēs varam modelēt, izmantojot šos te rebar setus un modificēt tos tādā veidā. Vēl viena iespēja ir, kad mēs izmantojam jau konkrētas formas stiegras, tā piemēram izvēlēsimies šādas te formas stiegras, lai izvēlamies šķērsgriezumu, kurā tās ir jāievieto, un vienkārši jau mums tiek ievietot šī te grupa ar stiegrām. Un attiecīgi mums atliek ievietot garen stiegras, izmantojot rebar setus. Garen stiegras ievietosim pret šo malu un pret šo malu. Un mums ir ievietot grupas ar tām piedēvētajām īpašībām. Šajā gadījumā tie ir divi stiegru soļi dažādi. Ja mēs to pamainītu, mēs jau redzētu, kā tās stiegras izkārtojas, ko mēs visu varam regulēt. Un kā pēdējais veids ir, ko mēs varam izmantot, tās ir komponentes, kas ir teklas milzīgā priekšrocība. Ar jau lielu datubāzi ar gatavām komponentēm, lai mēs varētu strādāt ar saliekamā dzelzbetona, ar monolītā dzelzbetona elementiem. Tā piemēram, lai nostīgrotu šo te elementu, mums atliek nospies tikai vienu klikšķi uz elementa, un mums tiek ievietotas visas stiegras šajā elementā ar iepriekš definētiem parametriem. Šos parametrus mēs varam modificēt, atverot vaļā komponenti, kurā viss ir izskaidrots, kurš solis, ko nozīmē,
attiecīgi, piemēram, primārās tīras, sekundārās tīras aptveres un vispārējais, ko mēs varam definēt šajā komponentē. Mums ir iespēja arī šos te iestījumus jau saglabāt iepriekš, un modificējot, mēs iegūstam jau, piemēram, mums šādiem elementam standartā paredzētu stiegrojumu. Tieši tāpat mēs varam ievietot arī, piemēram, starter bārs. Atliek tikai nolasīt mūsu iepriekš sagatavotos iestatījumus jau, un mēs ievietojam šos te stiegrojumus jau šajā elementā. Kā nākamais elements mums ir kolonna. Izvēlamies kolonnu, un attiecīgi tā tiek nostiegrot. Ja ir nepieciešams stiegras ārā no kolonnas, mēs to visu mainam parametros. Šajā gadījumā nolasīšu jau sagatavot parametrus, kas mums ļauj šādā te veidā arī stiegras locīt jau komponentes ietvaros, lai mēs varētu izvairīties no stiegru pārklāšanās šajos elementos. Tā, teklā ir arī meklētājs. Ja kādu komponentu mēs nevaram sarakstā atrast, mums ir vienmēr meklētājs. Mēs izvēlamies šajā gadījumā šo komponenti, izvēlamies elementu. Un mums tiek ievietots standarts stiegrojums, kas ir šai komponentei definēts. To mēs varam modificēt, izslēgt to, ko mums nevajag, ieslēgt to, kas ir nepieciešams, vai atkal paņemt jau sagatavotus iestatījumus, kur tad mums ir jau noteikts, kādas stiegras mums ir nepieciešamas šajā elementā. Un visas stiegras ir novietotas tā, lai viena rota nepārklātos, lai tas viss būtu reāli savienojams. Tā šajā gadījumā un elements ir uzmodlēts sākuma punkts rotā, tāpēc šīs iestatījums īsti neatbilst. Tāpēc izmantosim šo te komponenti, lai samainītu elementu galvas vietām. Tā. Tā, ka tas ir izdarīts, mēs redzam, ka šeit te virs balsta ir sabiezināts solis mūsu stiegrām, un tāpat arī galos tur, ko tas nepieciešams. Šos te soļus var definēt vairākās zonās. Ja mums ir, piemēram, standarta sija, tas arī būt 5 zonas, kādā mēs izkārtojam šīs te stiegras. Tāpat paņemam, mēs varam arī šīs te komponentes vienu no viena elementa kopēt uz cita. Izvēlamies tikai no kā un uz kurieni mums vajag kopēt šīs te stiegras. Tāpat mēs arī šajā gadījumā izvēlamies pārkopēt no viena elementa uz citu šīs te komponentes. Un tās pielāgojas šiem te elementiem, kuros tās tiek iekupētas. Ja mums, piemēram, mainītos ģeometrija, šajā gadījumā pamainīsim šo te biezumu. Mums arī viss stiegras modificējas līdzi, ievērojot tos iestatījumus, kas viņām ir piešķirti. Tas pats attiektos arī uz šīm te kolonnām, attiecīgi stiegrojums stajā līdz elementam. Līdz ar to pielāgojas šai te ģeometrijai. Tā, un tā paliek mums ievietot kādas stiegras šajā te plātnes elementā. Uztaisīšu atsevišķu skatu tikai šim elementam, lai būtu vieglāk to padarīt. Tā, te izveidosim stiegras, izmantojot vēl vienu iespēju, izmantojot rebar setus un
bēdekļu veidā izkārtojot stiegras. Jāizvēlas plakne, pret kuru būs šīs stiegras, un attiecīgi šīs te vadlīnijas, vienu vadlīniju, otra vadlīnija, un ar mūsu soli definēto mums ir šīs te stiegras ievietotas. Tādā pat veidā arī varam ievietot stiega grupu arī pretējā virzienā. Te būs viena vadlīnija, te būs otra vadlīnija, un mēs iegūstam šīs te stiegru sietu. Šīs stiegras, ja mēs gribam apakšā, mēs to norādam, ka tās būs vistuvāk virsmā. Un, ja mums nepieciešams mainīt soli, mēs atkal atveram komponentes iestatījumus, šagad jau stiegrojam iestatījumus, ierakstam, ka te būs soli 200, modify, un mums viss šis solis tiek samainīts. Ja būtu nepieciešams atkal dažādas solis šajā zonā un šajā zonā, to mēs atkal arī šādā veidā, ka mēs te izmainam soli un to ievietojam. Tātad savienosim šos te elementus, tā lai stiegras iet iekšā, tam mēs varam izmantot šo te end detail. Ievietojam te. Un izvēlamies iestatījumu šim te gala detaļai, tā lai mums tiks noinkrotas šīs te stiegras. Un gala rezultātā mēs esam ieguvuši elementus tā, lai mums būtu skaidrs, ka tos var samontēt. Stiegras tādā veidā var izlaist, nekur tās nepārklājas. Un tas visu, to visu ir reāli izdarīt. Vēl viena lieta, ko es nepieminēju, piemēram, par rebar setiem, no kurienes tiem nāk aizsargslāņi. Tie nāk no elementa, kurā tie tiek ievietoti. Un, piemēram, izvēloties koordināšu sistēmu globālo, mēs varam definēt uzreiz aizsargslāņus no augšas. Tie būtu 50, piemēram, apakšas, ieliekam 100. Un, ja no sāniem, tad mēs gribētu 50 un paņemot modify. Mums no visām šīm te pusēm tiek ievērots šis aizsargslānis, visas stiegras tiek attiecīgi novietotas. Tā, tas ir par par stiegrošanu, par stiegu grupām. Un vēl viena lieta, ja būtu nepieciešams izveidot atsevišķu aizsargslāni konkrētai virsmai, mums ir speciāla tipa surface ar īpašību concrete cover, tad mēs izvēloties šo te virsmu, virsmas iestīmas, ievadot, piemēram, aizsargslāni 200. Šīs arī nobīda visas šīs stiegras līdz ar to. Neatkarīgi no tā, ka mums pašam elementam paredzētais aizsargslānis no visām pusēm bija 50. Šādā veidā mēs varam definēt, ka no konkrētas puses tikai vienas mēs gribam šādu te aizsargslāni. Un kā pēdējais no pašas modelēšanas sadaļas būs tāda lieta kā ieliekamās detaļas, kas mums bieži vien nepieciešams šajos te monolītijos elementos. Tā piemēram, tie var būt enkurbultas, metināšanas plāksnītes, piemēram, lai iet Eiko, šīs visas ir pieejamas Teklas Warehouse'ā,
kur mēs tās varam lejupielādēt, attiecīgi atverot vaļā detaļas iestatījumus, mēs izvēlamies, kāda tipa elements tas būs. Un mēs modificējot uzreiz redzam, kāds tas elements izskatās. Ja nepieciešams definēt novietojumu, mēs to visu varam pārvietot. Pārvietosim, piemēram, x 200, y 100 modifier. Pa z vēl nu, mēs varētu gribēt viņu dabūt laukā no paša elementa, lai mums ir brīvi šīs anchor gals. Un tādā veidā šie elementi ir klāt pie šiem cast unitiem. Un mēs varam pārliecināties, vai šis elements krustojas ar stiegrojumu, ja kaut kas mūs neapmierinātu, mums būtu iespējas pārbīdīt šīs stiegras. Piemēram, ja tas būtu pārklājies, mēs vienkārši varam pārvietot šīs stiegras šādā te veidā. Vai arī ievietot papildu stiegru, ja kaut kur tā ir nepieciešama. Tādā veidā notiek ielikumo detaļu ievietošana. Tās visas ir pieejamas teklas vērhausā. Tā ir parādīt, kas ir teklas vērhaus. Tā ir šī te web lapa, kurā mēs varam piemēram ierakstīt atslēgvārdus, lai sameklētu kādu konkrētu detaļu. Un šeit mēs varam meklēt to, kas mums ir nepieciešams pēc ražotāja, pēc detaļas tipa, kā mums ir ērtāk to darīt. Vai arī pie ražotāja mājaslapā daudz detaļas ir atrodamas. Tātad tas ir viss no modulēšanas sadaļas, ko es šobrīd parādīšu par saliekamo dzelzbetonu. Lai redzētu, ka ne tikai mazas ēkas, bet arī jau lielākas un pavisam lielas, ir iespējams to visu detalizēt līdz katrai stiegrai, veidot visus pārlaidumus, likt iekšā ielaikamās detaļas un veidot to visu pilnībā uzbūvējumu. Un šo modelu mēs izmantosim, lai iegūtu apjomus no šiem te elementiem. Un kā pirmais veids, kā mēs varam iegūt apjomus, tas ir reporti. Mēs izvēlamies, ka mēs gribam šim te pārsegumam iegūt apjomus un paņemam reportus. Šīs mums, lai netraucējās, izvēlamies reportus un, piemēram, uzspiežam izveidot reportu un mēs iegūstam pilnu apjomu jau par šo te elementu. Zinām tā geometriju, betona apjomu, kā arī visu stiegrojumu apjomu. Līdz ar to mums ir iespēja iegūt pilnīgu informāciju par šiem te visiem elementiem. Tas ir viens no veidiem. Mēs, protams, varam iezīmēt vairāk šos elementus vai arī ar atlasīšanas filtriem jau tos atlasīt. Un tad šādā te veidā to visu iegūt. Un šo te reportu mēs varam arī Excelī izmantot un darīt ar to visu, kas mums vien ienāk prātā. Un kā nākamais veids ir, kā iegūt apjomus, tas ir izmantot teklas organizeru, kurā nonāk visa informācija par elementiem. Tiek sasinhronizēts ar aktuālo modeli. Kādu jūs esat uzmodelējuši šajā te teklas vidē? Tiek savākt visa informācija par visiem elementiem, par stiegrojumu, par ielikumiem detaļām. Un tas viss tiek sakārtots
loģiskā secībā, attiecīgi, kā jūs norādījuši, ko ir nepieciešams vispār apkopot un kādā veidā grupēt. Un tā, piemēram, paņemšu to samazināšu. Mēs varam definēt, lai visi elementi tiktu sadalīti pa stāviem. Tā, ieslēgsim betonēšanas ciklu skatu. Un tā, piemēram, izvēloties stāvu, mēs redzam, ka mums tiek iezīmēts jau visas detaļas, visas stiegrājumi, visas betona apjoms, kas ir šajā stāvā. Un tā, piemēram, iezīmējot stāvu, un mēs gribam zināt, cik ceturtajā stāvā būs ieliekamo detaļu un kāda veida šīs detaļas būs. Mēs sameklējam sadaļu, kur mums ir šīs te parts by name. Un atlasot, mēs jau redzam, kādas detaļas atbilst šiem te filtriem. Lai to visu sagrupētu, mēs varam paņemt, piemēram, pēc vārdu sakārtošo visu. Un redzam, ka mums ir 56 enkurbultas. Līdz ar to mēs varam šādā te veidā jau sagatavot visus nepieciešamos apjomus par visu modelu vai par atsevišķi pa katru stāvu, to visu iespējami grupēt. Tieši tāpat ar stiegrojumu un, piemēram, par stiegrojumu mēs varam apstīties, ka mums kopā ir svars kopā ir 9 tonnas 12 diametra stiegras. Un tādā veidā mēs iegūstam visus apjomus, ko mēs varam pēc tam eksportēt uz Excel, nodot ražotājiem. Visus šos iestatījumus, kas ir šeit iegūt, mēs varam arī modificēt, pielāgot mūsu vajadzībām, lai redzētu tos parametrus, ko mēs gribam iegūt. Līdz ar to šis viss ir pilnībā pielāgojams. Katrai vajadzībai. Tā, par materiālu iegūšanu tas būs viss. Un kā nākamais, tā teikt, gala produkta rezultāts ir rasējumi. Un uztaisīsim ar vienu rasējumu, lai parādītu šim te mūsu mazajiem modelītiem šos te modelēšanas posmus, betonēšanas posmus, lai tas viss ir skaisti rasējumā redzams. Un tā, piemēram, mēs ņemam, izvēlamies, kādu veidu rasējumu mēs gatavosim. Būs general arrangement rasējums. Un izvēlamies iestatījumus, kādi mums tiks lietoti šim te rasējumam. Un lai mēs šo te rasējumu iegūtu, izmantosim šo skatu un veidosim šo skatu no augšas. Un paņemot rasējumi, create drawings, create general arrangement drawing, izvēlamies skatu, kas tiek izmantots šī rasējuma veidošanai, un vienkārši create. Un mums atverot vaļā jau ir šis te modeļa skats, attiecīgi tādā izmērā, kāds viņš tur bija, un visi apjomi pieejami. Te mēs samazināsim, lai mēs redzētu tikai šo te apgabalu, kur mums ir mūsu interesējošā konstrukcija. Liekās izmēra līnijas, kas mums nāca no blakus asīm, tās varam vienkārši izdzēst. Un layout iestatījumus, tos var arī paši veidot šajā gadījumā. Word list izvēlēsimies specifisku izmēru, kā mēs gribam. Un
šādā veidā, izvēloties šo lejautu, mēs jau iegūstam materiālu sarakstu ar šiem te betonēšanas cikliem un arī apjomu, kāds ir kopējies šim te betonēšanas ciklam. Katram no tiem un arī kopējies. Lai veidotu atsevišķus šos te fāžu skatus, mēs varam paņemt, izveidot iestatījumus, tos atlasīt, mums tiek ielādēt šie jau. Lai veidotu jaunu skatu, mēs izvēlamies opciju veidot no vienkārši rasējuma skata. Mēs ieliekam, izvēlamies, ka šis būs otrā cikla iestatījums. Un izveidos tā, te mums, redzam, ka mums stūris ir nogriezts, palielinām vienkārši šo te skatu, lai mums visi elementi ietilptu. Un izveidosim arī vienu 3D skatu no modeļa. Un lai to izdarītu, mēs paņemam sadaļu Area in Model View. Sagriežam mēs modeli tā, kā mēs tajā brīdī uzskatām par nepieciešamu un uzzīmēm šo te lauku, kurā mums to modeli vajag ievietot. Mums tiek izveidots skats. Pašas elementus mēs neredzam, jo iestatījumi tam nav atbilstoši. Paņemam iestatījumus un modify. Atveram to vaļā un mēs redzam, kā mums ir izveidots skats, bet tas nav pilnīgs mums šie elementi nogriezti kādā augstumā. Viens no variantiem ir, ka mēs šo te lauku modificējam šādā veidā, velkam aiz šiem te punktiem, bet es nodemonstrēšu tādu jaunu funkciju teklā, ka mēs varam šos te rasējumu skatus modificēt arī uzreiz pat tiešo šajā te 3D vidē. Mums atliek paņemt rasējumu sarakstu, sameklēt šo te rasējumu, tā tas būs šis, un uzspiež šo te opciju, un mēs redzam, kur atrodas visi šie te veidoties skati. Un atliek mums atrast mūsu īsto skatu, kuru mēs gribam modificēt, un izvēlamies šo skatu. Mēs varam uzspiest, lai mēs redzētu uzreiz to, kādā veidā viss izskatās šajā te skatā, šajā te rasējumā, un varam modificēt šo skata laukus, lai tie atbilstu mūsu vēlmei un nepieciešamībai. Paņemsim vēl augstāk to, modificējam. Un arī sagriežam leņķī, kādā mēs gribam šo visu redzēt. Mēs uzskatām, ka labākais leņķis būs šis. Un tad izvēlamies šo opciju, lai mēs saglabātu šo te leņķi. Un saglabājam šīs izmaiņas. Un atrod rasējumu vaļā. Mēs redzam, ka mums šis te jau ir attiecīgi sagriezts. Un mēs to visu redzam tā, kā mēs to gribam. Par katru no skatiem, kā redzat, te uzreiz klāt jau ir sagatavots markas ar visiem iestatījumiem, arī kuru ir iespējams iegūt jau uzreiz markā dažādu parametrus no uzmodelētiem objektiem. Tas varbūt materiāla apjoms, materiāla tips, dimensijas elementiem. Un viss pārējais. Un tieši tādā pat veidā var veidot arī stiegrojumu skatus, arī sadalot to visu pa klasēm, kādā veidā šīs krāsas tiek attēlotas. Un arī to, kādas izmēra līnijas tiek pieliktas klāt. To var veidot gārasējumos,
lielākiem elementiem, bet, piemēram, ja ir tādi lokālāki elementi, kā, piemēram, šīs te pamatu pēdas, kolonas daļas, mums ir iespēja arī veidot kās unitu rasējumus monolītiem elementiem, tie, kas ir betonēti uz vietas objektā, ne tikai prikāst elementiem. Tā mēs, piemēram, izvēlamies elementu, create drawing un cast unit drawing. Nepieciešams veikt numerāciju, lai mums būtu piešķirt numuri šiem elementiem. Un paņemot cast unit drawing, atrām vaļā un mēs iegūstam šo te rasējumu ar kaut kādiem iesatījumiem standarta, kas bijis. Un ielādēsim šos te iesatījumus. Laikam šajā elementā nebija stiegrojums. Tā. Jā, izvēlējos vienīgu elementu, kurā nebija stiegrojums. Izvēlēsimies labāk citu. Un cast unit drawings. Un paņemot elementu, mēs esam ieguvuši jau tā. Mēs esam ieguvuši rasējumu šim te kās unitam ar markām priekš šī te elementa stiegrojuma. Rasējuma iestījumus mēs varam izveidot paši, veidot tādas, kādi mums ir nepieciešami. Mainot iestījumus, mēs varam arī mainīt, kādi skati tiek veidoti, kāda veida markas tiek liktas klāt, kā attēlotas stiegras. Tās varbūt dažādās krāsās, dažādos veidos attēlotas. Varbūt, piemēram, tikai grupas vidējā stiegra parādīt, lai nebūtu pārāk daudz šo stiegru. Tā, piemēram, mums ir iespēja uzlikt pirmo pēdējo stiegru tikai pa vidu grupai, un tādā veidā mēs redzam šo te stiegru tikai grupas vidū, un paņemot šos te izveidot izmēru šai stiegru grupai, izmēri tāpat tiek pielikti visām stiegrām šajā stiegrojuma grupā. Un te mēs, protams, varam arī dažādus šos iestījumus taisīt, lai attiecīgi mums parādītu, kur atrodas šīs stiegra, kāda ir marka stiegrojumam izmērs un vispārējais, arī solis paredzētais. Un arī pilna specifikācija par šo kās unitu ar visiem stiegrojuma locījumiem, ar visu informāciju par stiegrojumu. Tieši tāpat arī iespējams uztaisīt gā rasējumus ar šiem te visiem stiegru laukiem. Kā nākamā sadaļa būs eksporta faili, kas ir izmantojami priekš būvniecības pēc tam un arī koordinēšanas projekta laikā. Viena no sadaļām ir šī te eksporta, kur mums ir pieejams visu tradicionālu eksporta veidu, vispopulārākais IFC, kas ir nepieciešams, lai koordinētu šos te modeļus vienu ar otru, dažādas sadaļas, kā arī visi 3D, DVG, DXF faili. Un arī stiegrojumā mums ir iespējami eksporta faili, tie ir BVBS failu formāti, lai mēs varētu jau šīs te visas stiegras ar visiem locījumu parametriem nodot ražošanas iekārtai, kas tās jau salocīs. Un pēc tam mums vajadzētu tikai to tā kā konstruktoru montēt būvlaukumā, nevis uz vietas laukumā locīt, domāt, kā to visu salikt, kā labāk. Tas nav vajadzīgs, ja viss jau ir izplānots projektēšanas gaitā izdomāts, kur kādas stiegras mums būs redzamas, kādā veidā viņas ies.
un kā viena, kādā veidā viena rota nepārklāsies. Bet vērsīšu jūs uzmanību šodien uz vēl vienu eksporta veidu, kas ir eksportēt punktus, ko vajadzētu nospraust būlaukumā. Un, lai to izdarītu, aiziesim uz komponentēm un paņemsim sadaļu layout points un atvērsim šo te komponenti, lai piešķirtu elementiem šos te layout punktus. Tā, piemēram, izvēlamies iestatījumu, tad būs slab edge, un izvēloties elementu from selected, man tiek ielikti jau šie te galvenās ģeometrijas punkti, kas ir nepieciešami, lai mēs iegūtu visus šos te būlokumā nepieciešamos kontūru apzīmējumus. Tādā pat veidā mēs varam piešķirt šos te punktus visai pamatu ģeometrijai, tāpat arī enkurskrūju novietojumam un visiem atvērumiem. Tā izveidosim te vēl atvērumam. Slab opening. Un šādā te veidā mēs izveidojam šos te referents punktus, ko mums ir iespēja eksportēt uz Total Station. Un to mēs varam darīt, izmantojot šo te sadaļu manage, layout manager, piesartējumu layout manageri, kur mums tiek savākti šie visi punkti, ko mēs esam eksportējuši. Un šo mēs varam tālāk eksportēt dažādos formātos, ir teksta formāts CNX, TFL formāti, kas saprotami šīm te Total Station iekārtām, kas ļoti atvieglo pēc tam šo punktu atlikšanu dabā, jo nav jāsteigā ar roti un tādā veidā jāmeklē pēc ģeometrijas, kur šiem atvērumiem piemēram jābūt. Ja mēs esam eksportējuši, mums šie elementi ir izveidoti, mums ir iespējams izveidot arī atgriezenisko saiti, ieimportējot reālos mērījumu datus. Piemēram, mums ir izveidots izgriezums, un mēs varam ieimportēt ieimportēt šos te failus no reālajiem mērījumiem. Piemēram, man te ir šādi te ieimportējumi. Un tad mēs varam redzēt, kur reāli atrodas šis te izgriezums attiecībā pret projektēto punktu. Un tā mēs redzam, ka mums šis viss izgriezums ir nobīdīts. Mēs varam arī attiecīgi izmērīt pa kādiem attālumiem. Šis viss ir 20 mm X virzienā, 20 mm Y virzienā, nu šī te nobīde ir. Un tā mēs varam regulēt, arī iegūt datus no S-build modeļa, lai mēs to varētu izveidot. Tieši tāpat to mēs varam izmantot, lai kontrolētu EncorBolt novietojumu, ja mēs importēs šādas te datus, redzēt, ka EncorBolts ir novietotas nepareizi, ne tā kā paredzēts, tad mēs varētu jau skatīties, vai, piemēram, šie te tagad reālie punkti, kur atrodas EncorBolts, ir vispār tolerances robežās, lai varētu uzmontēt augstāk esošo konstrukciju. Tā kā šis būtu izmantojams jau priekš, arī priekš kontrols, ne tikai punktu ievietošanas. Tāpat arī visi šie punkti ir tiek sagrupēti organizerī un arī tos jūs varat eksportēt un darīt ar viņiem tādā veidā visas nepieciešamās darbības. Tā,
Tas par plānošanu ir šobrīd viss. Skatos, ka šobrīd iekļuvies grafikā. Un kā nākamā sadaļa mums ir lielais tāds bloks, kas saucās veiņi. Priekš tā atvērsim citu modeli, tur, kur jau ir pielāgota šī te vide priekš veiņiem. Un tātad tekla ir pielāgojama, viņai ir speciāli rīki, lai mēs varētu ievietot arī šos te veiņus, veiņu komponentes, veiņu detaļas visas. Tie ir gan paši paneļi, gan savienojumi, gan atgāžņi, gan betonēšanas platformas, kas ir paredzēts gan sienām, kolonnām, gan arī pārsegumiem. Šie te veiņi var būt no dažādiem ražotājiem. Tie var būt Peridoka, gan arī daudz citi, kur attiecīgi ir nepieciešams nokonfigurēt šīs te visas detaļas, lai teklā tas viss būtu saprotams un ievietojams. Tāpēc te ir neliela sagatave, lai parādītu, kādā veidā aptuveni tas strādā. Mums ir uzmodulēti šie te elementi, mūsu betonēšanas cikli, un ejot, piemēram, uz šāda te lūzuma punkta, mums jau automātiski parāda šo te ievietošanas elementus. Kā mēs redzam, pēc standarta iestājumiem mums šāds te stūra savienojums, protams, ka neder. Mēs varam atvērt iestājumus un attiecīgi izvēlēties, kāda veida šis stūris būs. To jūs varat konfigurēt, kāda veida detaļas šeit tiek veidotas no jums pieejamajām, ko jūs esat ievietojuši teklā. Un tā, piemēram, šādi te stūri vienā gadījumā turētu veidot no šādiem te koka veidņiem, lai izveidotu tādu atvērtu stūri. Un tieši tāpat mēs varam darīt arī ar šauriem leņķiem attiecībā pret ģeometriju, tas viss tiek pielāgots. Tā mēs izveidojam visus veiņus, kādi mums ir nepieciešami. Bet tas strādā ne tikai šādiem stūriem, tāpat arī mēs varam izveidot šos te galus dažādos veidos. Tāpat arī šīs te... Esmu ieslēdzis betonēšanas ciklu skatu. Tāpat mēs šo varam izveidot dažādos veidos, tāpat arī viss šāda veida stūris mēs jau veidojam ātri vienkārši, ieliekam stūri, kāds ir paredzēts, lai tālāk mēs varētu darboties jau ar citām komponentēm, kas ir paredzēts priekš pašu paneļu ievietošanas un modificēšanas. Pārslēgsimies uz šādu te testa modelīti. Ieslēgsim šos te betonēšanas ciklus. Piešķirsim iestatījumus, ka tas ir 101. Ciklus. Šis te būs 102. Šis būs 103. Un tagad nofiltrēsim tā, lai mēs redzam pareizo to konstrukciju, ar kuru mēs gribam šobrīd tikai strādāt. Un tas būs tā 102. Cikls, kurā mēs gribētu šobrīd izveidot šos te veiņus. Sāksim, protams, ar šiem stūriem, ievietojot šo komponenti, lai mēs saprastu, cik tālu mums ar stūri aiziet šie te veiņi.
Mēs varam ielādēt arī jau iepriekš gatavus piestīmus, lai mēs attiecīgi tāds būs stūris, un stūrim izvēlamies augstumu, un kāda garuma šis savienojums ir. Un tā mēs ievietojam pie šāda te ražotāja vējņus šādā te veidā. Un tieši tāpat mēs vienkārši modificējam jau ievietots veidnis, un mums tiek izveidots šis veidnis jau ar gatavu visu šo stūru izveidojumu. Kā nākošais, kas mums ir? Mums ir šie te sienu paneļi, un pietuvojoties pie sienas, mēs jau redzam, mēs varam definēt šos te attālumus. Ievietosim šeit un aiziesim uzreiz līdz galam šādā te veidā. Atrodot vaļā iestīmus, mēs varam izvēlēties, kādā veidā mums šie te paneļi tiek likti. Tā mums būtu iespējams arī definēt šo te augstumu, kāds ir vēlamais, ja mēs gribētu izveidot 6 metru augstumu, mēs varētu uzreiz šādā veidā to visu izveidot, paneļi tiek attiecīgi piemeklēt, lai atbilstu šeit ģeometrijai vislabāk, kāda mums ir iestatīta. Kā arī mēs varam šos te attālumus mainīt, lai piemēram ieliktu mums nepieciešamo platumu, ja mēs zinām, ka mēs gribam konkrētā vietā kādu platumu paneli izmantot, mēs rakstam iekšā šādā veidā vai arī ar vilkšanas paņēmienu to visu modificējam. Bet paņemsim to visu atpakaļ un ielādēsim iestatījumus priekš cita veida paneļiem. Un tā, mēs esam iegūši šos paneļus, mums ir attiecīgi iespējams nodefinēt, kurā vietā mums tiek ievietot šis te savienojums. Un pagarināsim šo te, lai mums izveidotos nepieciešamā šo. Tajā virzienā mēs varam arī šūj neveidot. Tā panelis mums labākais variants varbūt 50, lai mums šeit sanāk panelis pie paneļa. Un tieši tādā pat veidā mēs tagad varam samodulēt arī pārējām sienām šos te paneļus. Vienkārši velkam, kur mums jāievieto šeit paneļi, un tas viss tiek veidots. Tā, šajā gadījumā nepieciešams pārvietot šos paneļi. Tā. Mēs izveidojam šo paneļu lauku un attiecīgi tad ielāgojam, cik tālu tam ir jāiet uz vienu galu, uz otru galu piesaistamies jau attiecīgi elementiem, lai tie nepārklātos un izbūtu tā, kā mums ir vajadzīgs. Kā redzam, mums nepieciešams izveidot šos te galus. Lai to izveidotu, mēs izvēlamies tieši šo pašu galu savienojumu. Uzspiežam vienu, otru. Mēs neesam pielāgojuši, lai mums izveidotos vispareizi.
Un attiecīgi mēs izvēlamies mūsu nepieciešamo veidu šim te galam. Tas ir šis. To visu var iepriekš definēt, pievienot, ka te vajadzētu papildus piemēram, koka brusas ar saplāksni. Šajā gadījumā tas man nav izdarīts, nav konfigurēts tik tālu. Un tādā veidā mēs attiecīgi to visu modificējam. Un mums tiek izveidots jau savienojums ar pareizajās vietās esošām šīm te skrūvēm, visām detaļām, attiecīgi tur, kur tas ir panelī. Kā redzam, mums ir arī izveidojusies spraugas ar elementiem, kur mums vajag aiztaisīt siet. Un priekš tam mēs varam izmantot šos te koka fillerus. Un, lai to izdarītu, mums ir jāizvēlas, starp kuriem paneļiem mums ir jāievieto šie te aizpildītāji. Izvēlamies paneļus un tas viss tiek izveidots. Tiklīdz tas ir izveidots, mēs varam iet tālāk. Mūsu geometrijā, geometriskās detaļas ir gatavas, galvenā geometrija ir ielikta. Kas mums tālāk ir nepieciešams? Mums ir nepieciešami kaut kādas savienojuši elementi. Tad būtu, piemēram, taites, kuras mēs varam ievietot uzreiz pa visu elementu, iepriekš definētās vietās. Un tā uzspiežam Add to Selected. Nedaudz jāuzgaida, līdz tiek ielikt šie te visi savienojuši elementi. Un mums parāda reportu, ka mums ir 12 paneļos ievietots šie te savienojumi. Un tā attiecīgi apstamies, ja kaut kur nav, tur, kur mēs gribējām, mēs varam izvēlēties arī vienu paneli, ja mums, piemēram, šis te iestīmums neapmierina. Izvēlamies iestīmu, kurā pusē tikai šis te ir jāievieto. Tas ir viens no variantiem, kā mēs varam veidot šos savienojumus. Otrs variants ir izvēlēties šīs te atsaites, atsevišķu komponenti. Un tad mēs varam jau šādā te veidā, ejot uz paneļa, izvēlēties, kurā vietā mums ielikt šo visu. Vai arī, protams, mums ir iespēja katru šo atsevišķi pa vienam ielikt, tad tā arī nav nekāda problēma. Kā nākamais ir šie te savienotāji, klams, un ievietosim to šajā paneļa laukā. Izvēlamies, kuros virzienos mēs šos elementus gribam ievietot, un attiecīgi modify, un mums tiek ievietoti šie te savienotāji šajos te paneļa laukos, kuri bija izvēlēti. Ja kāda pozīcija mums neapmierina, mēs, protams, ka varam šos te pārvietot tā, kā mums tas ir nepieciešams. Elementi saistās klāt jau iepriekš definētiem punktiem, kas ir norādīti pie katra no šiem paneļiem, kad tiek konfigurēti šie paneļu veidu paneļi. Lai komponenti saprastu, kurās vietās kāda elementi vispār ir iespējami. Kā nākamais ir šie te savienotāji. Parādīšu, kā tos var ievietot uzreiz. Attiecīgi, kā mēs redzam, mums parādās tādi punktiņi, pie kuriem mēs varam saistīties, lai ievietotu šos te elementus. Un tādā veidā mēs varam izvēlēties, kur mēs gribam, lai šis elements tiek ievietots. Katram elementam mēs varam arī atvērt iestījumus, lai novietojumu definētu. Te, piemēram, ir šāds novietojumu definēts.
tādu mums neveik, mēs ņemam un vienkārši to modificējam. Tā notiek ievietošana, tāpat arī mēs varam šos visus jau automātiski ievietot ar šo. Kā arī mēs varam reiz piešķirt šos atgāžas visus attiecīgo novietojumu attālumu, atgāžu veidu. Tā piemēram, tādā te veidā ievietosim atgāžu šim te sienai. Un mums ir iegūta veidi ar nepieciešamiem atgāžiem. Ja mēs gribam kādu atgāžu modificēt, mēs varam izvēlēties piemēram šāda te veida un attiecīgi izvēloties mēs šādā te veidā varam papildināt šos veidus ar nepieciešamajiem papildus elementiem, ja tādi ir nepieciešami. Kā arī mēs varam arī atsevišķi šos te veidus likt, tur, kur tie nepieciešami. Atveram iestatījumus šiem te elementiem un modifiē. Līdz ar to mēs iegūstam modeļus ar visiem nepieciešamajām detaļām, kuras mēs pēc tam varam reportēt un arī parādīt rasējumā, lai zinātu novietojumu. Tāpat arī mums ir iespēja ielikt šos te platformas priekš betonēšanas, kad izvēlamies kāda veida elements tas būs, un to visu varam salikt, definējot soli, lai tas viss atbilstu mūsu paneļiem. Ir arī vēl šī veida platforma, kurai definēsim šādu te soli. Un ievietojot platformu, mēs uzreiz redzam, kur tā ir, vai tā ar kaut ko nepārklājās, un ja tā kaut kas traucē, to visu ir iespēja pārbīdīt vai modificēt. Tāpat iespējams arī kolonas attiecīgi izveidot ar šīm te veidņu sistēmām. Atliek tikai izvēlēties pareizo iestatījumu, kuru mēs gribam lietot, modificēt, un mēs jau iegūstam pilnīgu veidni, kuram trūkst tikai atgāžņi, un pieliekam tā atkal iestatījumus. Iegūstam šo te atgāžu, un mums ir pilnīgs modelis ar visām nepieciešamajām detaļām. Un tāpat kā visus pārējos elementus, tāpat arī šos mēs varam izveidot kā rasējumu. Bet es domāju, ka mums nav nepieciešams šo rādīt, jo tips ir pilnīgi identisks tam, kā veido šos te general arrangement rasējumus. Mēs varam parādīt, varbūt tikai tās detaļas, ko mums nepieciešams, parādīt galvenos paneļus, betonējamo elementu pa starpu tiem un atlikt izmērus, atlikt markas šiem te elementiem un izveidot specifikāciju, kur automātiski tiks parādīt šie te visi elementi. Un tieši tāpat kā ar visiem pārējiem elementiem, arī uz šiem attiecas organizers, kurā mēs varam izveidot sadaļas, kas sasumē un atlasa visus nepieciešamos elementus, kas ir veidošanai.
tā mums tiks sasinhronizēts šīs te modeles. Kurā mēs arī iegūsim visu pilnu informāciju par to, cik kuri elementi ir izmantoti. Un tāpēc mēs zināsim, kādā betonēšanas ciklā kādi elementi ir nepieciešami. Kamēr šis te apdeitojas, sinhronizējas, tikmēr vēl pastāstīšu, ka šo visu ir iespējams arī eksportēt attiecīgi IFC modelī, lai jums izmantojot to pašu vienoto datu vidi, Trimble Connectu, jūs varētu jau būlokumā izmantojot planšeti vai mobilo ierīci, redzēt, skatīties, iegūt informāciju par šiem te veidņiem, kādi jums ir nepieciešami, kādi ir plānoti, kurā vietā ir jāuzstād katrs savienojušais elements, kā tos ir paredzēts izvietot, lai būlaukumā viss noritētu pēc iespējas gludāk. Tā, joprojām sinhronizējas. Un kamēr tas notiek, vēl pieskāršos tādai tēmai kā plānošana. Jums ir iespēja lietot task manageri, lai plānotu, lai sasaistītu šos te teklas elementus ar jūsu plānoto grafiku. Ir iespējams importēt iekšā no citām programmām šos te grafikus un pēc tam piesaistīt attiecīgi vai tur pūra elementus vai cast unitus konkrētam grafikam un attiecīgi pēc tam sekot līdz šai te visai būvniecības gaitai, plānošanas, projektēšanas gaitai un reizē redzēt arī statusu vai mēs esam priekšā grafikam vai atpaliekam no grafika. Bet sīkāka informācija par šo jūs varat apskatīties mūsu iepriekšējā seminārā, kas bija par saliekamā dzelzbetona projektēšanu. Jā, dīvaini koorganizers tik ilgi lādē šo informāciju. Un kamēr tas notiek, es varētu arī turpināt iepien nākošās tēmas, kas ir klāt pie šīs pašas plānošanas. Jūs varat izmantot šo te Trimble Connectu, lai dalītos ar statusiem, kādi jums ir piešķirti konkrētiem objektiem modelī. Šajā gadījumā šie paši veidņi, kuriem mēs varam piešķirt fāzi, kādā tie ir nepieciešami, piešķirt arī statusus montāžai, te var darīt šo statusu veidot ja kādā veidā, kā jūs to vēlaties. Un galvenais aspekts ir, ka viss šī informācija ir pieejama arī mobilajās ierīcēs. Jūs varat redzēt statusus uz konkrētiem elementiem, jūs varat veidot to-do sarakstus, šos te pielikt atbildīgo cilvēku par konkrētu uzdevumu, piemēram, šie te elementi nav pieejami būlokumā, izveidojot to-do, un cilvēks varēja saņem notifikāciju, un viņš redz, kādi elementi, kurā vietā ir nepieciešami. Un tādā veidā ir iespējams tikt pie šādas te komunikācijas, jau tieši izmantojot šos te modeļus. Jā, izstāst, ka mums synchronizers kaut kā šodien pārstājis ir komunicēt ar mums, bet katrā ziņā
mēs šādā te veidā varam iegūt visu informāciju par katru šo te veļņu elementu tipu, vai tie ir stūri savienojumi un kāda veida, kāds ir šī te elementa artikuls, lai mēs varam attiecīgi veikt pasūtījumu uz objektu. Tādā veidā mēs redzam, kāda veida elements un kāda ir iekšā esošās detaļas šajā te elementu grupā. Un to visu mēs, protams, varam reportēt un nodot tālāk. Tā, šajā gadījumā tas arī būs no manas puses viss. Un līdz ar to, laikam mēs varam pāriet pie jautājumu un pie jautājumu sadaļas apskatīties, vai ir kādi jautājumi. Andri, var paskatīties, čatā bija pāris jautājumi. Jā, čats. STP faili, es neesmu pārliecināts šobrīd, vai var pilnīgi no visa modeļa eksportēt katram elementam atsevišķi, vai jūs domājat pilnīgi visu kā vienu STP. Bet šo es domāju, ka es noskaidrošu un atsevišķi jums atbildēšu par šo visu sīki un detalizēti, kā to varētu izdarīt. Tā, nākamais jautājums. Vai ir kāds standards, kas regulē dažādu diametru stiegru krāsas BIM modeļos? Teklā ļoti ierobežots skaits krāsu vai iespējams ievies papildus? Ir tā, ka teklā ir 14 krāsas pieejamas, bet jūs to visu varat darīt tādā veidā, ka jūs stiegrs dalat pa klasēm. Lai arī krāsas, piemēram, sāks atkārtoties, būs viena tipa krāsas, piemēram, pirmā un 15. Krāsa būs vienā, klase būs vienādā krāsā, bet jūs to visu varēsiet tāpat pēc tam atsevišķi atlasīt pēc šīm teklas klasēm. Un plus vēl ir viena iespēja, jūs varat mainīt teklā reprezentāciju. Un attiecīgi, ja jūs nepieciešams ļoti daudz krāsas, jūs varat katrai klasē piešķirt savu krāsu jau RGB skalā, izvēlēties katru toni, kā jums ir nepieciešams. Un to visu var eksportēt uz IFC ar šīm te reprezentācijas krāsām jau. Līdz ar to vienīgi ierobežot būs tas, cik krāsas var parādīt varbūt teklas rasējumā. Bet ja ir tik daudz dažādu klašu, tik daudz dažādu krāsu, kas ir nepieciešams, varbūt jāstās, cik daudz dažādu stiegļu iekļaut vienā rasējuma skatā. Tā. Kā nākamais jautājums. Kā bolokumā planšetē IFC modelī mērīt aizsirslēņu biezumus, stīrojumus, soli attālumus, pārlaidumu garumus, locījumu, rādījus un tā tālāk? Vai nav ļoti nērti, līdz ar to jāizmanto rasējumi? Nē, es neteikšu, ka šī te mērīšana būtu nērta, to ir vienkārši izdarīts, izmantojot planšeti. Planšetē jābūt, protams, gan jaudīgai tā, lai nebūtu tā, ka šie te modeļi raustās, un jūs varat arī attiecīgi atlasīt, kas ir redzams šajā te modelī, varbūt tur nav nepieciešams pilnīgi viss, varbūt tur nav nepieciešams pilnīgi viss stiegras, tur varbūt kādu atsevišķu klasu tikai var skatīties, lai stiegras nepārklātos un netraucētu piesaistīties. Tā, kas mums vēl tur pa jautājumiem ir?
Šeit ir viens jautājums par programmas iespējām. Jautājumu nav, kāda būtu realistiskā sadarbība starp būvniekiem, projektētāju, pasūtītāju, lai varētu šādi strādāt un tas atmaksātos. Jā, es droši vien varētu padalīties mazliet savā pieredzē, tā kā mazliet vairāk kā 5 gadus vadīju projektus Design Build. Bija industriālās ēkas, tai skaitā dzelzbetona darba bija pameti un dažreiz, tiksim, biroja daļa karkas. Un skaidrs, ka pirmais scenārijs, kad ir Design Build un būvniekiem ir pieejami šiet projektētāji, viennozīmīgi tā ir priekšrocība, jo tad var faktiski pilnībā projektētā veltīt būvniekiem, izzīmēt un sagatavot šo dokumentāciju tiešām pie būvnieku. Ja tāda resursa nav, tad faktiski ir vairāk mazāk ir divi scenāriji. Viens scenārijs ir to, kad paprasa projektētājiem šādu principā modeli izstrādāt un paturpināt. Otrs variants ir tomēr pašam attīstīt šo te modelēšanu. Šeit ir varētu diezgan daudz diskutēt un zināmā mērā spekulēt, kurš tad par ko atbild un kurš, kuram ir jāizstrādā šie tu detāru asēmi, jo tehniskajā projektā ir jānodrošina informāciju, cik dzīļi jānodrošina un tā tālāk. Patreiz par šo es negribētu kategoriski pateikt lēmumu. Nu, mana praksa ir tāda, ka būvniekam pēc savas ir daudz vairāk informācijas par viņu paņēmienu, kā būvēt. Un bieži vien viņam ir jāatbalst šis projektētājs, lai viņš uzmodelētu viņam vajadzīgo informāciju. Un šeit, ja, protams, vienmēr šeit būs jautājums izmaksās, nu, lai arī citi nepatīk īsti par to runāt, tā realitāte, un to mēs nedrīkstam ignorēt. Jo, ja projektam ir salīdzinošs mazs budžets, projektētājs nebūs ieinteresēts detalizēt līdz pēdējiem, un iesniegšu informāciju būvniekam un strādās pēc minimālā, un tad būvniekam kaut kā jātiek līdzi. Un realitātē šāda veida modulēt būvniekam kaut kādā mērā tiek sniegta šī pievienotā vērtība ar to, ka mums ir skaidra materiāla specifikācija, ir skaidri saprotams, kā tas iztiks būvēts, betonēts, ir skaidri saprotam apjomi. Mēs šo visu varam izmantot kā plānotā, kā šīta informācijas kopa dod iespēju jau efektīvāk strādāt un tur dabūt apakaļ šo te izmaksu. Un bija izstrādāts arī un salīdzinājums vesels veltīta sadaļa seminārā, kur mēģinās tika paspēlēties ar izmaksām, cik maksā detalizēšana un kādu mēs ietaupījumu varam iegūt būvniecības laikā. Nu, tas rezultāts bija diezgan pozitīvs un aicinu šo apskatīt iepriekšējā seminārā. Var atrast, kur mums gan mājaslapā, gan mūsu Facebook. Un, ja ir kāda konkrētāka jautājuma, tieši konstatēt šiem izmaksām, var atsūtīt e-pastā, mēs atsūtīšu pilnu izrakstu, jo tika gatavot Exceli, priekš tam, lai saprastu, cik daudz maksā un kur ir šis te līdzsvars starp to, lai šī te sadarbība reāli varētu būt, jo mēs saprotam ļoti labi, ka nav šis te budžets. Ja nav cilvēku galā, kurš to dara, nu, tad tas nebūs. Un tad kāds ir sekas tamā, ka nav šī informācija un kādu ieguvumu praktisku un arī finansiālu mēs iegūsim tam jau. Nu, jā, ar šo tad noslēgsim šo semināru. Paldies, Andri, par prezentāciju. Paldies visiem, kas skatījās un klausījās. Sekojiet mums sociālos tīklos, noteikti apmeklēt mūsu mājaslapu un aicinām jūs uzdot jautājumus BIM aspektos un kontekstā. Mums rakstot zēpastu, zvanot pa telefonu. Paldies! Paldies!